Jūs nāks ļoti uztrauties un multikot īsti nevarat. Nu jā, es te visu tā nedēļu nebēt, nu gan drīz vai faktiski lielāko nedēļas daļas darbojos pie vienas jaunas tēmas, un tā man ir palikt mājās. Palikt mājās un nav tik traknējis viņu speciāli atstāt mājās uz pārpratāt, es domāju, ka es aizmušu. Nu, man jau ir tāda avārijas, teiksim, sprediķē no gadienā kastlus sitiem var uztaisīt, nav problēma, bet, ziniet, es tā padomāju labi, lai paliek pagaidām tā vēl, kā saka, tas jāmateriāls, viņi vēl daudz, kas jāpārdomā tur un tā tālāk, bet, nu, sarakstīts jau tur ir, tā pētījumi tur atkal attiecīgi rodās, bet šoreiz es laikam vienkārši tā parakos savos arhīvos, ja tā var izteikties jau, un es tā padomāju, kāpēc man šodien tā teikt neiedot, tad, nu, pavisam vienkārši tēmu, ka norīt nebūs nevienam grūti, vai nekā saka, un ieslīdēs iekšā ir nemanām, ja, kā saka, ja tā var izteikties. Tāpēc laikā vienalga es saprotu, ka mēs tomēr runāsim pietiekam, nu, tā kaut kādā veidā atdalstoši savu kompetentu līmenim, un varbūt iedosim, nevis atbūt, bet iedosim tik konkrētas tāds arī kaut kāds tāds izziņas datus, ja, lai mēs varētu būt zinošāk un saprotošāk lietu norises, kas ir, kā saka, kurā mēs esam saskārušies. Ziniet, man tas spredīgi saucās Bībeles unikalitāti. Un jautājums pastāv tajā, kāpēc tu domā, ka šitā ir vienīgā patiesība? Kāpēc tu domā, ka šitā ir vienīgā patiesība? Pasaulē piedāvājums, Dieva piedāvājums ir visvisāds. Vesels pantilps, izvēlies, kur gribi, kā tev labāk, jā, pēc nu, to pielāgoties, kur tu gribi, kam tu gribi sekot un tā tālāk un tā projām. Es zinu, ka visi citi dievi cilvēci ved uz purvu un uz nekurien. Ja? Šis te ved tā te tikai uz augšu. Tā ir vienīgā grāmata, kas ved uz augšu. Tas ir vienīgais, ja, šis te bezgalīgais folians, ja, kas godīgi sakot, cilvēci ved uz augšu un ved prom no bezjēdzīgas dzīves, no dzīves kapsētas, gribat jau un tā tālu no iznīcības un vispārējais. Bet kas tev pārliecin par to, ka Bībele ir vienīgā patiesība? Vienīgā patiesība visiem visos laikos. Vienīgā patiesība. Es te dažus punktus līdzdalīšu, viņu pietiekam daudz, bet savā laikā šāds te jautājums pacēlās. Jā, kāpēc tu domā, ka šis te ir vienīgais? Jā, cits reliģijas atkār pat ved uz to visu tur augšā un tā tālāk un tā projām. Redziet, ja jūs ir tāds vārds kā taisnošana, ja taisns, ja Kristu un tā tālāk, un tad man ļoti bieži gribas salīdzināt to ar svēteni. Ja jūs iekarināt diegā kaut kādu smagumu, tā teikt, turēt viņu, kā saka, pavērst pret horizontu, tad svētenis faktiski iezīmēs vienu tikai vienu vienīgu līniju. Un tas ir, tas tā, cits izējs vienkārši nav. Ir tikai viens ceļš. Ir tikai viens ceļš nepārprotams, jā. Un nevar būt, ja pāriet ceļi, kas piedāvā arī kā virsotni, arī kā kaut kādu kalnu virsotni, kurā mājo it kā viņu dievs, ja dievs, kas visiem ir kopējis un tāds viens vienīgs, bet, nu, tiksim, dažādi ceļi un pieejas, dažādas kāpnes, ja tā var izteikties, dažādā slīpumā, zem dažādu leņu, tā teikt, nolikts un noregulēts, būtībā ved galīgi garām. Tie ir citi kalni, pie kurām tā teikt, nu, šīs trepes galīgi nedara, pie mūsu unikālā kalna šīs citas trepes vienkārši nedara, un es saprotu vienu lietu, tas runā par to, ka mums ir tikai viens ceļš, mums ir tikai viens, tā teikt, taisna vertikāla, ja, un cita vienkārši nav. Tad, kad cilvēki jautā, nu, teiksim tā, nu, kāpēc tu domā, tur, ja, kad šitas te nav ir vienīgais un tā tālāk. Es bieži piemin tādu faktu, ka mēs tagad dotajā momentā visa cilvēce, neatkarīgi no tā, ka vakardien laikam, ja, Ķīnas kalendārā, pēc viņa mēnesis kalendāra, tur bija kaut kāds tur gads, un tev laikam ir, kā saka, tas zilās kazas, un nezinu, kas tur vēl vienot sakot, un tu vēl un vispārējais, vai nekā saka, nu, viņam tur ir tāda atskaita sistēma. Bet ziniet, mēs vienalga visi cilvēci šodien, pasauli šodien dzīvo 2015. Gadā pēc Kristus. 2015. Gadā pēc Kristus, domāju, ka šis te skaitlis, principā, faktiski visiem pasaka skaidru gaišu, ja atskaits sistēma visai cilvēcīs sākusies ar kumu. Atskaits sistēmas, zem, kur jūs esat pakļaut, un tas vēl joprojām ir tas žēlstīgs pilnais laikmets, jeb šie 20 gadsimti jau, un ir 21 gadsimts jau, un attiecīgi, un cilvēcei būtu to jārīkinās. Kāds teiks, jā, bet ebriem tur ir savas kalendārs, ķīniešiem redz ir savas, varbūt, ka vēl kādam dulējam ir vēl kāds cits, vai ne, nezinu, jā, bet ziniet, kas paliet, ja jūs visa sociālā, ekonomiskā un politiskā dzīve ir pakļaut tikai vienam gadu skaitlī. Ja jūs sēdz kaut kāds līgums, kaut kāds norunas vai kaut kas tam līdzīgs, jūs vienmēr faktiski apeliet tikai pie tiem datumiem, kurus saprot visi cilvēci. Visi cilvēci saprot. Jā. Tie tāpat laikā arī ķīnieši un tāpat laikā arī jūdu kalendārs tāpat. Es sākšu lēni, ja, un tad es tādus iedošu tāds interesants, varbūt, tieksim tā, materiāls, kā man liekas, viņi tā višķiņ tā varbūt atsvaisinās kaut ko, ja mēs varbūt vispār nebūsim dzirdējuši par to lietu. Bet, nu, tie, tāpēc, ka ir nākuši
kaut kā laika gaitā, zinām, papildināju pie visu šīs te tēmas. Nākamais punkts, ko es gribētu uzsvērt, un kas ir unikāli manā izpratnē, tad tas ir tas, jo atvainojos, es tik gribu atrast. Tad tas ir... Tad Bībele ir monolīta, viņa ir vienota. Un, ko es gribētu varbūt uzsvērt, viņai ir sava stingra, ļoti nelūkām iekšējā loģika. Tā līdzībā tas ir apmēram tāpat kā matemātika. Matemātikai principā nevajag nekādas paskaidrojums no malas, nekādas pierādījums no malas. Matemātika iekšēji tik loģiski un tik fundamentāli tāda nelokām un skaidra, ja, ka faktiski viņa pati sevi arī pierāda. Bībelē principā tas pats, Bībelē piemīt savu unikālā iekšējā loģika. Pat arī tad, kad Bībela lasot burtā, faktiski it kā operē ar antinomijām, ja pretrunām. Tāpat laikā, ja viņas skatās un uzlūko garīgi, tad būtībā viņas vairs nav pretrunas. Tā es notrādu šos garīgos paradoksus, viņas skaidro ļoti loģiski. Antinomijas, ja bibliskās pretrunas, faktiski pats ir gaismā ļoti skaidri, teiksim, garīgu sapratni par lietām, un principā tur vairs strīdi nevarētu būt. Citām reliģijām, teiksim, savā laikā Muhamedam ebreji tieši jautāja par to, ka viņa rakstos tās pretrunas un antinomijas, un viņa nebija ko atbildēt. Viņam nebija ko atbildēt, un tas viņa kaitināja vēl vairāk, un līdz ar to, kas radīja viņā arvien lielāk un lielāk nepatīk pret tautu kā jūdi. Tā kā tas arī skaits, bet Bībele nebiedē nevienu pat ar savām pretrunām. Jā, burtā viņas var pastāvēt, bet līdz ko mēs pavaram tos slēpjus vaļā un ieskatāmies tajās lietās garīgi, tā principā jautājuma vairs nerodās, tā es notrādu, faktiski lietas tiek ļoti loģiski visas paskaidrotas. Un es gribētu varbūt arī pieminēt tādā veidā, ka faktiski vēl kas ir unikāls. Unikāls ir tādā ziņā, ja, ka ebreju alfabēts, un tā ir faktiski valoda, ar kuru faktiski Dievs ir radījis visu, kas pastāv. Dievs runāja un runāja acīm redzot šajā te valodā pēc šī te alfabēta. Tie ir ebreju burti, jūs redzat, viņi vairāk vai mazāk ir kantaini, tā ir četrstūrīga, tā var izteikties zinām veidā, tās varbūt tāds varbūt netieši norādes par šīs zemes esamību un tā tālāk, bet te saimnieko lūk šis te alfabēts. Te šis, viņš ir alfa un omega, ja faktiski viņš ir šis un šis, ja es nezinu, kur tam iznāk pēdējā šis te vai ne, nu viņi ir tā, no turienes uz turienu, tā viņa te burti tur visi ir. Tā kā vienmēr cilvēkot, viņš ir tas un tas, un līdz ar to faktiski viss alfabēts ir neizsvaļams kā tāds. Viss notiek vārdu sfērā un atbilstoši viņš lietojot un veidojot vārdus, komplektējot, ja būtībā viss ir neizsmeļams. Ja, tā kā mums principā nevajadzētu baidīties ne no kā, tāpēc, ka faktiski vārds veido visu mūsu dzīvi, gan ārējo, gan iekšējo un tā tālāk un tā projām. Bet tas ir unikāls attiecībā uz šo te alfabētu, tas, ka šiem burtiem piemīt gan numerācija pēc kārtas, gan ir faktiski skaitliskā vērtība. Ir to savs par hematriju, ja? Tas ir restīt tā, ir skaitliskā vērtība, katram burtam ir savs skaitlis, ja? Un principā tev nav jāraksta 1 plus 2, tu vari sarakstīt šo te alef un bet, ja? Un tas tev būs 1 un 2, ja? Alef plus bet ir cik 3, ja? Tur tas ir atkal šis te, ja? Ne, te nākamais ģimenes, ja? Un tā tālāk un tā ir projām. Tā kā pastāv tāda iekšēja hematrija, un principā redziet, faktiski kabalisti, jūtu kabalisti, ja? Kur būtībā nav piedzimuši no augšienas, un viņam nav gudrības un atklāsmes gars. Bet tāpat laikā viņi ļoti stipri, tā teikt, analizēja Bībli, nu, pārdu pēc burta, vai pēc šīs te skaidrs valodas, ja tā var izteikties. Un viņi arī nonāk pie tādiem interesantiem unikāliem secinājumiem. Ja teiksim, kā parokās viņu materiālos, tad teiksim, tiešām ir diezgan interesanti tie visi materiāli. Bet man ļoti patīk, kā Čārlis Kaps vienreiz pie Koplandiem teica tā, ka viņš saka, jā, hematrija tas ir interesanti un tā tālāk, bet mums starta punkts nav hematrija, mums starta punkts ir atklāsim Jēzu Kristu, un tad mēs skatāmies uz hematriju, kas tikai papildina faktiski un apstiprina mūsu garīgo, teiksim, skaidrību, bet tas, kā mums Dievs ir paskaidrojis lietas un pamāts. Ja gribat, tad es vēl vēl saku, jā, faktiski neviena grāmata, neviena reliģiskā grāmata, neviena, teiksim, reliģiskā sistēmas, tā teikt, nu, tā saka, nu, kā lai pasaka, cērāts, ja tā var izteikties, ja neoperē šādu hematriju. Tas ir unikāls, ja faktiski pasaulē tāds nu, veids, ja tas ir šeteps. Un ziniet, faktiski, ja tā ņem vērā, ja tad principā cilvēks nav spējīgs kaut ko tādu izdomāt. Nu, nav galīgi. Ziniet, kas vēl ir unikāli, ja tie, kas varbūt apstrīd to, ka, nu, man arī viens Krišneits teica, viņš saka, bet to ir sarakstījis cilvēks, ja. Un kas tu, kāpēc tu domā, ka tas ir, ja, kāpēc tad tavs gars, kas tev pārliecina, ja, ir patiesības gars un tā tālāk, ja. Bet šī ģeniāla grāmata, Nobel prēmija, tā arī būtu tā māzi viņam dot, vai ne, šo te lietu, jā, bet ziniet, kas ir interesanti, nepilnīgi cilvēki izveido pilnīgi garbu.
Nepilnīgi cilvēki 15 gadsimta laikā ir uzrakstījuši 40 cilvēku dažādos vēsturiskos etapos, dažādos laika periodos un dažādā nu, sociālās attīstības, teiksim, situācijā faktiski ir unikālu darbu. Mēs jau te savā starpā šodien nesaprotamies, ja? Bet iedomēties 15 gadsimta laikā, viņi te saprotās ļoti labi. Ja? Un ir viens monolīts darbs. Tāpēc es saprotu vienu lietu, ja, ka faktiski inspirators visam šim te ir viens vienīgs autors, ja un atbilstoši cilvēki ir rakstījuši. Es jau esmu teicis to, ka man bija šis te atklātais redzējums ar Jēzus Kristu 89. Gada 8. aprīlī. Mēs 3 stundas runājamies ar kungu un atbilstoši, un es teikšu tā, ja tad, kad viņš runā atklāti un skaidri, tad gan tavu garīgā dzīve, gan tavu fiziskā dzīve vienkārši neko nevar pārprast. Ja? Tur ir principā pat līdz joktas mazākajam gabaliņam tu visu dzīvi vienkārši perfekti. Ja? Un es uzskatu, ka šie cilvēki tāpat ir dzirdējuši perfekti un pierakstījuši šo unikālu darbu, tāpēc, ka Dievs stāv nomodā par savu vārdu. Un jūs zināt, kā jūdi pāraks šos te tekstus, ja? kā viņi saskarās ar vārdu Jehova, tā viņi momentāli noģērbjās, tur apmazgājās, attiecīgi vēlreiz saģērbjās un raksta tālāk. Un atkal nākamais vārds iekal, atkal viņi to paši dara. Ja tas cieņa pilnais vārds viņiem vienkārši iztrais ļoti, ļoti lielu tādu dzīvi un tā tālāk. Es varbūt bišķiņ paspēlēšos ar hematriju drīkstā, ja vienkārši šeit netika daudz, varbūt, lai jums liekat atcerēties, bet man pārsteidz unikalitāti. Unikalitāte ja, šajā materiālā, to, ko es tagad pasniegšu, un būtībā tur ir tik daudz loģiskās kopsakarības, tur ir tik daudz, tā teikt, nu, faktiski, tur nevar aizšaut garām, ja tā var izteikties. Tiešām divreiz divi, lai kā tur ir neinterpretētu, ir tikai 4 un nekas vairāk. Ja. Un es saprotu, ka Dievs ar to visu uztaisīt arī pa 5, ja. Bet tad, laikam, tās zemes sašūpotos ļoti nopietni, vai nekārši saka, ja tā arī būtu, vai ne, tā viņam būtu jāda viss kaut kas pavisam savādāks, ja. Divreiz divi, 4 un āmeļi. Ja kāds iebilst, ja tad, godīgi sakot, izsauciet ātrāk palīdzību. Mēs zinām bauslību likumu, ja, vienmēr sakot, un tā ir strikta tāda, faktiski, tāda kā lai pasaka, norādījuma, ko mēs drīkstam, ko mēs nedrīkstam. Un faktiski tā pamatkonstitūcija bauslībā ir tie 10 bauši, ja, 10, ja, un attiecīgi ar to viss sākās bauslības starts, ja tā drīkst izteikties, ir likuma starts, tas ir tas pamatkodeks, ja tā var izteikties. Bet kopumā, lai faktiski dzīve veidotos zem likuma un likumam atbilstoši, ja, Dievs ir devis 613 baušus. Kopumā viņi ir 613. 613, ja, tie ievada bauši 10, 613. Nu, liekas tāds jocīgs skaitlis 613, it kā neko viņš neizsaka, ja, un attiecīgi, nu, tā, nu, tā, nu, nekas tur tāds, it kā sevišķi nav, kaut kā tam līdzīgi, ja. Es pateikšu tā, visi tā bauslība dalās uz pusēm, gan rīz uz pusēm, ne gluži uz pusēm, bet, nu, tā, teiksim, viņi varētu pāršķelt, ja, un 248 baušļi ir tādi baušļi, kas atļaut jau darīt konkrētas lietas. Dari baušļi, ja, ir pareizie pozitīvie baušļi, ja, ne pareizie, bet pozitīvie baušļi. 248 pēc skaita. Un viņi ir kaut ko atklājuši, es nezinu, vai tas tā tiešām ir, kur tie kādi mediķi, ir tie kādi mediķi, nav te neviens mediķis, ja? Bet it kā cilvēku organisms sastāv no 248, tā teikt, orgāniem bija sastāvdaļā. 248 orgāni, ja? Nu tā viņš tur funkcionē, baigā mehānika, ir vesels ceks, ja? Nu tā rūts tur, vai nekāds jau vietas notiek, ja? Tur bumbiņas tā teikt savā starpā, tur miedarbojās, un mēs tā teikt brīnamies par to, kas saucās dzīvi. Pēc tam nesaspringstam, ja? Viss tas tā funkcionē, saprotams, ja? Kaut kas funkcionē. 248. Ziniet, kas ir interesanti, ja vārdam Abrahāms, nevis Abrams, bet Abrahāms, kopsuma vārdam kopsumā ir 248 tāpat. Un mūsu cilstēvs ir, kā saka, nu, Abrahāms, ja, viņš mūsu ticības cilstēvs, mums uz viņu būtu tā kā jāatskatās, viņa dzīvesveids principā ir ļoti rezultatīvs, ja, un ļoti auglīgs. Un līdz ar to mēs varam faktiski ņemt to piemēru, ka lūk cilvēks, kas pakļauts ir Dievam un klausīja Dievam, faktiski viņš atbilstoši arī faktiski svētīgi nodzīvoja. Ne bez problēmām, ne bez, kā saka, nu labi, to mēs visi ļoti labi zinām. Mums ir tieši tas pats. 248. Un ziniet, faktiski tas 248 veidojas, tas dari, ja, ka tu vari, ka tā tie pozitīvā, teiksim, tava dzīve, ja, tas likums, kas tev faktiski ļauj darīt konkrētas lietas un baudīt to, ko likums tev atļauj. Tas ir pateicoties tam, ka Dievs vārdā Ābrams iedvež šo burtu he, ja, to ha, tā ir tā dzīvības dvašs. Un tas nozīmē to, ka faktiski cilvēks tika faktiski papildināts, ja trīkst izteikties, ja faktiski nu, kaut kādā veidā stipri dinamizēts un vitalizēts tieši ar šo te dzīvības dvašu, ja, šo dzīvības Dievu dvašu. Un tad jau, kad Dievs iedvēs Abrahām krūtīs un ilgi, ka viņam tu vairs neesi Ābrams, bet tagad tu esi Abrahāms,
tad viņš jau sāk funkcionēt savādāk. Un tas nozīmē to, ka principā tagad faktiski tavas nevarēšanas vietā stājās lūk šīs šīs te cilvēku varēšanas spēks, Dieva varēšanas spēks. Principā mums ir tieši tas pats, mēs arī no ticības uz ticību ejot, mēs faktiski piedzam savus Ābrām, tā teikt, dzīves laikus, bet faktiski kaut kur es saprotu, ka ja mēs būsim gudri, ja mēs sapratīsim, ka daudz lietas vienkārši Ābramam, mums nedara kā Abrahāmiem, tad tāpēc mums būs jāmaina faktiski savu pieeju, un lai mēs topam tad par Abrahāmiem, ja, kur faktiski Dieva varēšana iziet priekšpusē, un tu faktiski seko tam, nevis otrā, ja, kad es tagad izdarīšu kaut ko Dieva vietā un radīšu savus izmaiņus. Ja. 248. Faktiski bauslības noglūks, kā viņi paši ebri uzskata, ja bauslības noglūks ir apgaismot. Zinām veidā tā ir jocība, ne, ja cilvēciskais, teiksim, tā izteities faktors mēģināt saprast bauslību, tad bieži vien viņš to burtu groz dažādu un savādu, ja, un faktiski daudz ir subjektīvismu, faktiski objektīvais likums bieži vien tiek īpaši, es domāju, kas attiecās uz šiem te rakstu pētniekiem un farizējiem un tā tālāk, viņi tur ir grozījuši visādīgi, kā tu varētu mēģināt saprast tās lietas un tā tālāk, bet viņi uzskata to, ka bauslības nolūks ebrei prāti ir faktiski apgaismot pašu personību, pašu cilvēku, apgaismot pašu personību. Nākamais, kas ir svarīgs, ja, apgaismot arī ienest apgaismību konkrētā laikā un konkrētā telpā. Es domāju, tas ir ļoti svarīgi, jo man atkal iznāca tie diskusija, man bieži iznāca diskusija, un es nezinu, kāpēc tik spītīgi tas tiek kaut kādā veidā it kā ignorēts. Ja. Mēs esam tāda jocīga, tāda kristīga banda, ja, ka mēs it kā gribam pierunāt debesis, lai viņš izdara to tagad, ja, ignorēt pilnīgi Dievu laiku. Ja. Un tas man tā pārsteidz, un līdz ar to mēs nonākam konfliktā ar viņa paredzēto laiku. Ja. Viņš grib mūsu svētīt, bet viņam ir konkrēta secība un konkrēta kādā veidā lietas notiek, arī pēc skatā mūsu dziedināšana. Jo principā, ja mēs varētu sasniegt visas lietas tikai vienīgi ar to ticību, ja, un tad vienmēr sakot tagad uzreiz un uz citiem pilnībā visu, ko man vajag, tā tas arī viss būs. Tad principā varētu no Bībeles izvītot visu tos pāns, kas runā par pacietību, tev gaidīšana tev nevils, vai ne, un tā tālāk un tā projām, ja, un viši tās te lietas, vai ne, un viņš tev paaugstinās savā laikā, vai ne, un tā tālāk un tā projām. Tas viss ir tāds ļoti, tāpēc es saku vēlreiz, tā paļāvība ir tāda vienkārša lieta, ja kaut kur man tie apsolījumi gaida, un es eju ceļā vienkārši uz viņiem, un attiecīgi tas ir neizbēgams process, un arī tavu dziedināšanu principā nāk tev pretī, tāpēc, ka tu esi Dievu vadīts, ja, un tad attiecīgi, nu, tev nav cits izējas, kā paiet, ja tev nav cits izējas, kā tikai ieskriet viņam krūtīs, nevis paiet garām, ja tu esi svētā garu vadīts, ja. Tāpēc cilvēks dzīvo laikā un telpā, kā Dievam piederīgi būt, nu, to Dievu laikā un Dievu telpā, nu, tā ir mūsu dzīves telpa, tas ir mūsu Dievu laiks un tā tālāk, un tā ir jāmāk ir dzīvo. Vēl viena interesanta lieta, vārds Or, ja, Tora, un tad ir arī attiecīgi, kur nu vēl bija vārds Menora, ja, tie visi Or, vārds Or nozīmē gaisu. Nozīmē gaismu, ja, un attiecīgi, protams, ka rakstiem ir vajadzīga apgaismība, ja, jo citādi, ja nav gaismu, tad mēs neko nesapratīsim. Izslēdz tums un palas Bībeli, ja. Izslēdz tums un palas Bībeli tīri fiziski, vai ne? Un tad pastāst man pēc tam, ko tu tur esi izlasījis, ja, neko, ja, neko es nezinu, ja. Gaisma ir vajadzīga, ja, par šitiem te burtiem, par šitiem te vārdiem ir vajadzīga gaisma. Bet faktiski apgaismība ir vajadzīga faktiski visās dzīves sfērās, ja, vispār, kas saucās mūsu dzīvi, un līdz ar to faktiski tas ir tāds universāls, nu, kā lai pasakam, apgaismības tāds, nu, kā lai saka, process, ja, kurā mēs no gaismas uz gaismu kaut kādā veidā topam ar vien tā tiek apskaidrotāk, apgaismotāk, ja, un principā līdz ar to mazāk un mazāk rodās jautājumi par, varbūt, elementāri neskaidrām lietām, ja, tā kā viss ir kārtībā. Bet daudzskaitlī vārds or ir orot, un tas nozīmē 613, ja skatās atkal viņu pēc schematrijas, sasumē tos burtus kopā, tad vārds daudzskaitlī gaismas, ja, faktiski veido 613. Tas nozīmē to, ka faktiski Dieva likumam ir jābūt pilnībā apgaismotam. Nekas nedrīkst nebūt, nu, nekas nevar nebūt neapgaismots. Ja mēs gribam kaut ko saprast no Dieva gribas, ja tā var izteikties, un tā ir jābūt pilnīgai apgaismībai šajā jautājumā. Visa bauslība tagad ir kopā sajūgta, ja, mīli sevi kā savu tuvāko kā sev pašu. Un, nu, ja tu mīli kungu, tad principā tu esi pilnībā un absolūti apgaismots cilvēks. Un tāpat laikā vienalga Dievs šīs te apgaismības līmeņas atrais, kā saka, pakāpeniski un ļauj tev to visu iepazīties. Tā kā apgaismība vajadzīga pilnīgi visā, nevis tikai daļā no tā, kas, nu, kas ir paredzēta no Dieva likumiem, lai tu mācētu prastu dzīvot. Ja? Tā kā kaut šeit, teiksim, tās interesantās sakars, Dievas sakritības ar 613. Ja? Nu, es saprotu, ka var tā teikt, ka tas varbūt izklausās samocīt, piemocīt, vēl kaut kā tamlīdzīgi. Ja? Bet ja jūs to vārdu, to cipariņu 613, faktiski sadaliet par daļām, un principā jums ir 6 plus 1 plus 3, kopā iznāk
Kopā iznāk 10, jā, kopā iznāk 10. Es tātad minēju par to, ka 248 ir tie dari bauši, ja, tie pozitīvie bauši, tie bauši, kas, kā saka, ļauj mums kaut kādā veidā, kā lai pasaka, darīt atbilstoši, nu, tā teikt, tam, ko Dievs ir, kā saka, pasludinājis. Bet tāpat laikā ir interesanti, ja, ka faktiski 365 bauši, tātad 248 plus 365, laikam iznāk 613, ja, kopā. 365 bauši ir, tā teikt, negatīvie bauši, jeb aizliedzēja bauši, nedari. Tātad 248 ir dari bauši un 365 ir nedari bauši. Ja? Tā kā un tie sasiet kopā veidot, tā teikt, 613. Ja? Unikalitāte atkal ir tajā ziņā, tas tā interesanti, bet unikalitāte atkal ir tajā ziņā, ja jūs 2 plus 4 plus 8, mums tur sanāk 248, es runāju tagad, ja? 248, tātad 2 plus 4 plus 8, nav tāfels, varētu uzzīmēt, kopā mums veidotu 14, jā, pareizi, 14, ok, ļoti skaidrs. 365, tas ir vesels gada cipars, ja tā var izteikties, jā, 365 dienas, un atbilstoši tas nozīmē to, ka ja tu gribi nodzīvot savu gadu, tā teikt pareizi, tad daudz, kas tev būs jāizliedz, jā, daudz, kas tev nebūs jādara, jā. Tu nedrīkst vispār gada gadumā tā teikt grēkot, jā, nedari, jā, tā, jā, nedari, jā, tā tev viss gads aizies, tā teikt sveitīgs, jā, laimīgi jauno gadu, nu, tad šeit tev 365 baušas nedari, jā. Tad tev laimīgs būs tas jaunais gads, viss ir mierīgi, vai ne? 3 plus 6 plus 5 kopā veido ciparu? Nē. Arī 14. Arī 14. Redz, tas faktiski tā īpatnē liekas, ka, nu, tā ir sakratība, nu, var jābūt, ka ir sakratība, bet man patīk, tā sakratība ir tāda samērā loģiska, man tā liekas, vai ne? Samērā loģiska, vai ne? Ziniet, ir interesanti, ja, ka tu tagad tos 14 saskaita ar otru 14, tev veidās kopā 28. Un 28 faktiski hematri ir tieši šajā te pantā 1-1. Iesākumā Dievs radīja debesis un zemi. Ka jūs sasumēt šo te tekstu kopā, jums iznāk šāds te ciparējums. Ja? Šāds tas ciparējums. Tas tā interesanti sanāk, bet nu, faktiski ir. Iesākumā Dievs, nevis tu, bet Dievs. Es nezinu, mums kristētība arī vajadzētu to iepaukāt savā smadzenēs ļoti. Nevis tu, bet Dievs iesākumā. Un ja Dievs nav iesākumā, tad tev nav jāstājās viņa vietā. Ja? Un jāparāda, kā tad ir iesākumā. Tu izgāzīsies pilnīgi un galīgi, es tā skaitu. Ja? Man vismaz kristietība iesākumā es, un pēc tam Dievs pakaļ skries un, kā saka, sveitīs visu to, ko es iesākumā, ja? Tā būtībā, nu, tā būs krīze, ja? Nu, es domāju, ka un visas pareizās formulas tiek lietotas, un visas pareizās apliecināšanas un pasludināšanas, un Sātans tiek saistīts, un debesis tiek grauts, nebet atdalītas tur, lai lūkas atverās, jo tāpēc, ka tur kāds eņģels sēž virsū, kā saka, uzlicis savu lielo atslēgu virsū, un tad tur mēs tur graujam un sitam, un iekarojām, tā teikt, jaunos ganības laukas ar sienām ejot, man iekās sāk izdauzot caurums atbilstoši putekļi pa gaisa baigi jaunie. Ja, nu, es nezinu, kaut kas vienreiz, bāda sienas, vai? Visi ļoti vienkārši. Un redziet vēl, kas ir interesanti, ja? Nu, 10 bauši, tas ir faktiski Dieva roka, apustulis, evaņģēlis, gans, pravietis, vai nekā sākums skolotājs, Dieva roka, 5 pirksti, ja? Un tā ir tā Dieva svētījušā roka. Tas runā par patiesību. Jā, visam jābūt ir patiesam. Patiesam un īsam. Dievs svēt patiesību. Un lai viņš varētu mūs svētīt mūsu kļūdās, viņš kļūdas pārvērš par patiesību. Jā, atbilstoši savām, kā saka, savai gribai. Un tā. Nu, lūk, un principā Dievs ir veidojis visu ar savām rokām, jo principā, ja tu saskaiti, nu jā, abu roku pirkstus, jā, nu tas ir, kā saka, Dieva rokas, jā, atbilstoši, tad veidojas cipars 10, jā, kaut tie paši 10 bauši. Bet ziniet, ir interesanti, jā, varbūt mēs neesam to ievērojuši, jā, bet ja mēs paskaitām uz rokām savas falangas, tad kopā veidojas 14 falangas. Šim īkšņiem vienīgām ir divas falangas, pāriem visiem ir pa 3. Nu, paskatieties, izskaitiet, ja neticat, nu. Pareizi, vai ne? Te kopā ir 12, jā, 3 reiz 4, vai ne? 3 falangas, 1 falanga, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Kopā ir 12, jā, un pieliek klāt šito te visu, vai ne? Kopā ir 14. Atkal mēs nonākam pie tā paša 14, saskrūvē viņu kopā, tev būs 28. Dievs iesākumā radīja zemi un debesis, jā, tās tām rokām viņš kā sāk ņēma un veidoja, tā teikt, mūsu dzīves telpu un faktiski arī pašu cilvēku un to tā, visa tā unikalitāte ir. Es tāpēc, varbūt, teiksim, šī gadījumā bišķiņ tā teikt, nu, parotaļājos ar to hematriju, ja tā var izteikties, ja,
Es domāju, ka viņi tādā ziņā šie te piemēri samērā tādi interesanti, jā, bet mēs nevaram noliekt, jā, ka faktiski tikai Bībelē var atrast tādas unikālas, tā teikt, kopsakarības, ja tā izteikties. Citu tur to neatradīs. Jā. Tas ir tā kā vēl viens tāds arguments, jā, kas principā runā par to, ka šī Bībele, jā, ka vārds stāv pār visiem vārdiem. Cits reliģijas arī kaut kāds vārds ir, bet šitas stāv pār visiem vārdiem, pār visiem vārdiem. Un tad ir jautājums, ja ka Jēzus Kristus ir vārds pār visiem vārdiem, tad man ir jautājums, vai tiešām citas reliģijas, kas arī kaut kāds jocīgs vārds par Dievu, tad, ja, tad man ir jautājums, vai Jēzus Kristus, kā saka, pārākums faktiski ir devis šīs te citas melu grāmatas, ja, nu, neticu tam, tas tā noteikti jebkurā gadījumā nav. Kas tad vēl ir, jā? Nu, tad sarakstīt viņa 15 gadu ilgā laika posmā, to veikuši 40 dažādi autori, Un tas nav bijis pat raucēkli saglabāt, ja Bībeles vienotība, ja? Jo, principā, mēs visi zinām, ja, ka faktiski rakstu iedvesmotājs caur cilvēkiem ir noteicis svētais gars. Un es saprotu vienu lietu, kas attiecās uz citām reliģijām, un šo tagad drīkst nosaukt to par reliģiju, ir tā, ka būtībā savu vārdu māc, patiesības vārdu māc patiesības gars. Ja? Tā ir tā unikalitāte. Tā ir tā unikalitāte. Cits reliģijas var mācīt paši cilvēki, ja interpretē, kā viņi grib tur un tā tālāk, un tad viņiem tur ir visādi kāri un nesaskaņas un visādas tur jocīgas lietas un atbilstoši. Es domāju, to jau redzēt arī pēc ārienas, pēc kā viss tas tur izskatās, un tad mēs saprotam, ka mums nav nekāda vēlēšanās sekot tādiem jocīgiem dieviem, kā piedāvāt tiek šai pasaulē bez Kristus. Ja. Kas tad vēl? Nu, vēl viens tāds moments, ja, ka faktiski, un ko mēs nevaram ne noliekt, ne kaut kā veidā apstrīdēt, ja, tas ir tas, ka Bībele ir pravietiski ļoti unikāla grāmata. Viņi paredzējuši daudz lietas, ja, kuras vēl godīgi sakot nekad nav bijušas, un kuras tagad jau ir notikušas, bet Bībele tās jau fiksēs pirms notikumi ir sākuši risināties. Nu, un plus vēl, teiksim, arī lietas, kuras mēs gaidām priekšplānā. Kā lai pasaka? Ziniet, es tā padomāju par pasauli. Pasauli faktiski visu laiku nostādīja uz pagātni. Tāpēc, ka viņi zina, kas ir pagātnē bijis, un viņi līdz ar to faktiski atcerās savas laimīgās dienas, nu tā saucamās, ja, laimīgās dienas pagātnē. Visi pasauli vairāk vai mazāk orientējas uz pagātni. Reiz padomju savienībā bija tā un tā, tagad nav nekā, un nezinu, kā tur vēl iztāja pagātni, vai ne? Un tā tālāk un tepram. Ziniet, ar mums ir interesanti, mums pagātni vairs neeksistē, mums eksistē nākotni, tāpēc, ka mēs zinām kaut ko par nākotni. Mēs zinām, mums ir droši nākotni, pasaulē nākotni nav droši, tāpēc, ka pasaules nākotni, ja viņa apies Jēzus Kristus intereses, ja un Jēzus Kristus kā duris, pasaules nākotni tikai Elle. Vienvienīgi Elle. Vispār šitas ceļš ir bruģēts uz Elle un ir faktiski pats Elles pavadīts, ja viņš ir bezdievīgs. Ja. Mūsu ceļš iet uz augšnieks uz Elle. Mēs zinām, kas mums priekšā stāv. Mēs zinām, ja? Mēs zinām, mēs neesam ākli. Un mūs nevis ir nostādījusi pagātni. Tas ir aizgājis, arī labais ir aizgājis viss, bet mūs vēl kaut kas uz priekšu. Tā ir atkal tā unikāla lieta. Tā ir unikāla lieta. Līdz ar to, ka tu zini, ka tev priekšā stāv pilna apmierinājuma dienas, faktiski svētīgas dienas, būtībā tu faktiski var būt tāds piesātināts un laimīgs cilvēks, tāpēc, ka svētais gars ir tavs garants, kas patiesībā tev to visu apgaismo. Ja? Es vēl padomāju, varbūt, ka tas tā liekas jocīgi, ka tas varbūt tikai nevietā teicis, un tomēr, kāpēc nē, es domāju, ja? Man liekas, ka kristietība ir visvairāk smaidošā reliģija, tā izteikties salīdzinājumā citām, ja? Mēs neskopamies ar smaidu, ja, pareizi. Nu, es saku, ka kādreiz ir baigās mīcīgtavs un nevienmēr gribas smaidīt, ir jau arī kā tādi rūktie posmi, ja. Bet es domāju, ka tas patiesais prieks, ko atnēs mūsu kristīgā ticība, ja, ir patiesis. Viņš nāk no debesīm, viņš nāk no kunga, viņš ir dots svētajā garā mums pareizi. Un tas ir tāds pārākais prieks, tas ir prieks, kas nāk no debesīm un cits reliģijas šādu prieku nepiedāvā, ja. Nu, ja jūs paskatīties uz tiem pašiem, es nekad neesmu redzējis nevienu musulmani priecīgi, ja, nu, es nezinu, nu, ka es viņus neesmu visus redzējis, ja, ka kāds no viņiem ir tādā prātā sajūtas un ir priecīgs, un es jau nezinu, ne? Bet es viņus neredzu, ja, viņu ticība, viņu reliģija nedara viņus priecīgus, nedara viņus laimīgus, ja. Mums tomēr, lai kā arī nebūtu, mēs tomēr spējam priecāties, un es domāju, ka alkohol tā ir faktiski mūsu pārākuma, kā sat pozīcija par citām reliģijām, ja. Mēs esam cilvēki, kas ir labsirdīgi, nav ļauni, kas ir, kā saka, tendēt uz labestību, ja, un grib labsirdību, ja, un grib mīlestību, un tā tā, un tā, un tā. Un būtībā es arī domāju, paskatīties, ja, atņem bērnam tēvu un māti, viņš būs nelaimīgs. Atņem bērnam tēvu un māti, viņš būs nelaimīgs. Visi tie, kas aug kaut kur tajās, kā sev patversmēs vai kā, ja, nu es arī nāku no bērna, nav faktiski, ja, neko daudz neatceros par tiem laikiem, bet jebkurā gadījumā atņem bērnam tēvu un māti, un viņš būs nelaimīgs. Es saprotu, ka faktiski citām reliģijām vienkārši nav viņa garīgā tēva, nav garīgās, negribat māti. Mums viņi ir kā viens tā otrs, ja. Mums ir debes tēvs debesīs, ja. Līdz ar to mēs esam Dieva bērni, un bērns, nu bērni,
Man liekas, ka bērni vairāk ir tendēti uz priekšu nekā uz skumjām. Es kļūdos vai kā? Kā ir, jā? Paskat man priekšā, jā, es nezinu, jā. Ka bērni vairāk ir tendēti uz prieku, uz kaut kādu tādu aizrautīgu dzīvesveidu, nekā uz skumjām, jā. Smējās kā traki. Smējās kā traki, tā ir, jā. Tad, kad viņi kaut ko čīkst un raud, jā, tad viņi, bet tas ir uz kādu laiku, viņš pārslēdz, jau saka, uz prieku, jā. Mēs domājam, mēs esam Dieva bērni, tur ir Dieva prieks, jā, lai jūs prieks ir pilnīgs, un tā tālāk, un tā ir, protams, svētajā garā, taisnīgi mies un prieks svētajā garā. Es domāju, ka mums kā bērniem patiešām vajadzētu visu laiku starot, ja būtībā, ja. Un, protams, prieks ir rāmu apsajūt, ja nevienmēr tā teikt, tu smaidīs, vai ne, un tā tālāk man jau teikuši, ja, Juri, kāpēc tu nesmaidi, ja, nu, tur tā, ja, nu, labi, lai nu būtu. Tā kā, nu, jā, nu, tā, jā, par to prieku, jā, par to prieku. Jo tie ir tādi spēcīgi teksti, ja jūs gribat, varbūt, arī, teiksim, ja es te iekāp tajā priekā bišķiņ pāragat, tad es arī, varbūt, nolasīšu šito, te rakstīs tā, Jāņa 16:13. Nu, jā, par to, kad... Jā, lai paliek. Es vienmēr sakot tagad tieši uz vienu citu sadaļu, jā, tad vienmēr sakot, Bībele ir pravietiska un vēsturiski ļoti precīzi grāmata, ļoti precīzi pravietiska grāmata. Ziniet, šodienas notikumi, jā, faktiski, es jums ušķiršu, kad Jeremijas, kas varbūt, teiksim, vairāk vai mazāk vārds, kas jau vecā derībā ir ierakstīts, un kas dotē momentā, es domāju, ir aktuāls šodienai, šodienas notikumiem, tādu piemēru noteikti daudz, es neesmu ļoti liels eksperts šajās te lietās, bet es gribu pieminēt vienu rakstu vietu, tas ir Jeremijas grāmatā 16. Nodaļas 14. Līdz 17. Pāns, un te ir rakstīts tā, redz nāks dienas, tātad Jeremijam tās dienas vēl nebija atnākuši, viņš runā par tām dienām, kas vēl tikai priekšā stāv. Dievs neko nedara, nepavēstīs to saviem praviešiem, visi skaidrs, jā, ja tu gribi redzēt vispār savu likteni ar Dievu un bez Dievu palas Bībeli, tu ieraudzīs lietas. Labi, redz nāks dienas, tā saka tas kungs, kad nesacīs vairs tik tiešām, ka tas kungs dzīvo, kas izved Izraela bērns no Ēģiptes zemes, bet sacīs tik tiešām, ka tas kungs dzīvo, nu un dzīvo arī viss tas, kas viņam pieder pareizi, nu tā ka tu skaitā arī mēs. Tik tiešām, ka tas kungs dzīvo, kas atved Izraela bērns no ziemeļu zemes un no visām zemēm, kur viņš tos bija izklīdinājis. Jo es atvedīšu tos atkal atpakaļ viņu zemē, ko es devu viņu tēviem. Es 16. Pantu turpināšu pēc tam. Redziet, te kaut kādā veidā visas pārējās zemes ir viens, teiksim, bloks, ja, un otrs ir kaut kas tāds, ja, kur runā pa ziemeļu zemi. Es saprotu vienu lietu, ja Dieva tautai nav dzīvošana ziemeļu zemē, un es uzskatu, ka tā tiešām ir Krievija, ja gribat, jā. Un tad faktiski arī Dievs ir paredzējis, tur ir pat rakstīts tā, ziemeļu, ja atlaid, jā, ja, pilnīgi ar vāgu, ja, atlaid, netur vairāk, ja, viss tie manējie, ja. Es viņus sapulcinu atpakaļ, un šie tie tās alīs, ja, tās, nu, saucamās, kā saka, atpakaļ atgriešanās, ebri atgriešanās Jeruzalemē, viņas ir tāds visu laiku tāds ciklisks, ja, viņas notiek nepārtraukt, ja, un tagad faktiski, salīdzinoši nesen, Netanjahu atkal uzsauca, kā saka, nu, kā lai pasaka, vērsās pie ebriem Eiropā, lai viņi tā teikt atgriežās mājās. Jo Francija, Beļģija, kur vēl ir viši tās tie faktiski antisemitisms, faktiski pieaug ļoti spēcīgā veidā, un tā ir atkal tāda saudabīga zība, ka vajag otro alijā, jā, ka vajag nākamo alijā, ja ebreja atgriežnos atpakaļ. Tur viens laikam franču žurnālists, ja nemaldos, viņš speciāli izgāja vai pa Beļģijām, vai pa Beļģijas kādas pilsētas cilvēm vai Francijā, es nezinu, katrā ziņā rietumu Eiropā. Viņš uzlikt to jūdu, to pagūpu, tur jau, nu, to ceturītu kipu tā saucās, jā, laikam, jā. Un viņš pastaigās pa pilsētas ielām, un viņam faktiski dienas garumā faktiski bija jāizcieš 10 nepatīkami ekscesi, ja. Tikai tāpēc, ka viņš nesāja šo te visu, nevienam neuzbāzās, viņš vienkārši gāja pa ielām, ja. Un 10 starpgadījumi, kur faktiski bija antisemitiski, ja. Tā kā principā Eiropā šīs antisemitismas pieaug, ja. Bet ziniet, kas ir interesanti, Lūks 16. Pāns, es sūtīšu daudz zvejnieku, saktās kungs, tie tos ķers kā zivis. Un es uzskatu, ka tas laiks kaut kādā veidā ir bijis 90. Gados. Nu, 90. Gados tātiet ļoti aktīvi faktiski ir izdarbojās kristīgā, tā teikt, pasaule, ja, un attiecīgi kristīgie cilvēki, kuri palīdzēja ebrejiem atgriezties viņu zemē. Un viņi bija zvejnieki. Mēs jau, principā, esam zvejnieki, vai ne tā? Mēs tiešām esam aicināti būt zvejnieki. Un ebrejus pakoja kuģos un pakoja lidmašīnās un finansiāli viņus atbalstīja un tā tālāk. Un zinām veidēs arī esņēmis līdzdalību šajā jautājumā un palīdzēs konkrētiem cilvēkiem būtiski izraudams viņus no kanalizācijas lūkām un tā tālāk tagad dzīvo Tel Avivā un vispārējais. Tā kā principā mēs ņēmām dalību, ja mēs bijām tie zvejnieki, bet ziniet, ja viņš turpina to pānu tā, ja?
Tad es sūtīšu daudz mednieku, un tie viņus gūstīs no, pa visiem kalniem, pa visiem pakalniem, kliņš aizam. Redziet, zvejnieks ir motivēts vienā veidā, un attiecīgi mednieks ir motivēts pavisam savādāk. Un man ir tāds sajūta, ka tagad ceļās mednieki. Šis te pāns runās, ka nogājuši, ka tagad ceļās mednieku laiks, ja? Un attiecīgi, principā, tagad sāk uzbrukt ebriem, un viņi sāk šaut, ja? Viņi sāk apšaut, un principā, tā kā iznīcināt. Tikai tā iemesla pēc, lai atkal sapulcinātu viņus atpakaļ Izraēlā. Tad, kad bija otrais pasaules karš, tad, godīgi sakot, Izraēla bija slēgta, priekš viņiem viņi tur neko daudz nevarēja mukt un aizmukt, ja? Bet šī te situācija pavisam, kas cits, tāpēc, ka Izraēla ir oficiāli kā valsts, un atbilstoši uzsaukumu pastāv spēkā vēl joprojām. Protams, Amerikā viņi tur dzīvo diezgan nomulīgi un diezgan laikam pagaidām netraucēti. Es vēl tā padomēju, es vēl vakar paklausies to ETE, tā diezgan epizodiski, vienkārši nav iespējams viņu paklausīt, bet domāju, visās tajās diskusijās tāds nāc pret Ameriku, tāds nāc vienkārši pret Ameriku. Man liekas, ka tas vēl vispār neko daudz nespēja izdarīt, bet tādas žults iet pret Ameriku, Amerika ir pilnīgi demonizēta un tā tālāk, jā, viņu izpratnē, jā, Amerika visu te tī faktiski korģē un tā tālāk un tā plēm. Un es domāju, ka principā redziet Ukrainā brūk Ļeņina pieminekli nevis Krievijā. Ukrainā lūdzu Dievu par savu zemi, nevis Krievijā lūdzu Dievu par savu vai kādu citu zemi, jā. Tad man tas par daudz ko par kaut ko runā, tie garīgi aspekti, jā, un tad man jāsāk tulkot kādi Krievijas šī gadījumā, un man viņi nepatīk. Man dotajā momentā garīgi viņi ļoti nepatīk, jā, to Krievijā ļoti sakarīgi cilvēki, kas redz lietas ļoti pareizi. Katrās ņem manā sirdī tas atsaucās, redz loģisks, normāls cilvēks. Bet es domāju, kāpēc tie Krievijai visu laiku nepārtraukt lūk tā Amerika, jā. Es saprotu, ka Amerika nav jāidealizē, tur arī šmucis pietiekam daudz un tā tālāk. Bet es domāju vienu lietu, ja viņi tādi bandīti, ja viņi tādi nelieš, tad kāpēc viņi tik svētīgi tomēr dzīvo, jā. Nu, vairāk vai mazāk, jā. Ja viņi tādi nekaunis, jā, tad faktiski, kāpēc, paklausties, visbagātākais kontinents ir Āfrika, jā, un tāpat laikā tas ir nabadzīgākais kontinents, jā. Kāpēc, Dievs nesvētī, neatļauj šos resursu apvalgāt vaļā, kā sakam, dot tautai, jā. Krievi arī bagāti zem būtībā, jā, bet arī faktiski kaut kādā veidā sitās kā māk, jā. Un redziet, un es uzskatu, ka tā ir drīzāk tāda garīga tendence, jā, principā, tāpēc, ka vēl joprojām Krievijas sirdī Ļeņina mauzulejs, jā, šīs te līdz, šī te nāves smaka, jā, un tas ir virs zemes, jā, un tas ir Krievijas sirdī. Jā, un tas man daudz ko runā par garīgi. Jā, es neredzu to Amerikā, jā. Amerikā es redzu pietiekam daudz kristiešu, jā, kristīgais infrastruktūrs ir ļoti liels, tur, jā, visādi viņi tur ir, bet viņš tur ir. Tur Dievs ir iekārtojis savus ofisus un savus kantors un attiecīgi evangelizācijas process notiek no Amerikas un tā tālāk. Viņš tur izveidojis to Ameriku un nokonstatējis, ka viņš tur gribētu faktiski izvērst savu strateģisko vietu un tā tālāk. Krievi tāda nav. Un līdz ar to es saprotu, ka faktiski tur slēpjās lūk šīs te atklājas garīgais naids. Mēs negribam neko domāt pozitīvi par Ameriku, tāpēc, ka mums viņi vienkārši riepas garīgi, ja? Un attiecīgi ar tuviņu knābā un tuviņu tur daudz. Ja? Nu tā ir kaut kā, kāpēc es to visu iesāku, nezinu. Un tāpēc, ka faktiski tieši Amerikā ir ļoti daudz ebreju. Ja? Man ir kaut kur statistika, cik viņi tur ir Los Angelesā, cik viņi tur ir New Yorkā un tik un tik, ja? Viņi tur tiešām dzīvo tā teikt un stūrē lietas un viss pārējais. Tagad faktiski Krievijas kanālos nākās klausīt, nu tā Hollywooda tur to un šito, jā, protams, ka Hollywood visu ko dara, jā, visāds tur filmas veido, bet viņi veido arī labas filmas. Viņi veido arī labas filmas, ja gudas labas, un arī kristīgas filmas viņi veido, ļoti daudz kristīgas filmas viņi veido. Jā, tā kā faktiski, un kas ir interesanti, ka to Hollywood faktiski kā ir ebre, ja? Pamatā, gan aktieri, gan režisori, gan visi tie producenti, ja? Pamatā, gan arī izvērt, tur ir ebre, ja? Ļoti daudz, ne? Un tas ir atkal kaut kāda garīgi uzbrukuma ebrejiem, ja faktiski, nu faktiski Izraela, nu Dieva tautai pēc Izraela, ja teiksim tā. Mums ir te tāds viens pantiņš Ecehēlā 44. nodaļa, es nolasīšu pirmos trīs pantus, ja. Nu tie ir atkal, teiksim, tikai divi tādi piemēri, viņi noteikti ir ļoti daudz, ja, un man teiksim vien tāda ļoti interesanta, nu, kā saka, mācību sēriju, un es vienkārši gaidu, kad bišķiņ vairāk piepulcināsies cilvēki, kad es gribētu viņu, lai maksimāli cilvēki ir informēti un faktiski par to lietas kursam, ja. Bet arī attiecīgi, ko Bībele pravieto par to, kas mums priekšā stāv, kādā veidā visi šie procesi būs attiecībā uz šiem te periodiem, ko mēs saucam par 7 gadu ciešanu periodu, par 1000 gadi, arī pēc tam par mūžību un tā tālāk, ja. Man jau faktiski viss tas spredīts ir no sākuma līdz pašām beigām, ja. Tur ir interesanti materiāli, tur ir interesanti, teiksim, tādi, nu, jā, nu, katrā ziņā interesants atziņas, teiksim tā. Bet, nu, es to tā lēmu priežu, kaut kad jau es to izdarīšu. Te ir tagad tā, Ecehēlā 44. nodaļa, te ir rakstīts tā, ka faktiski pēc tam viņš veda mani atpakaļ pie Dieva no mārajiem vārtiem rīt pusē, bet tie bija aizslēgti. Tie bija aizslēgti. Jūs redzat, ka tie vārti ir aizslēgti. Tie vārti ir aizslēgti. Ietrum pa šiem te vārtiem, tie saucās zelta vārti, laikam ķēniņu vārti un tā tālāk un tā projām.
Un pa viņa nedaudz bišķiņ parunāsim, jā. Vēl joprojām tās tie Jeruzalemes mūri, un aiz tiem mūriem stāv tā teiktā Omāra Mošei. Un tur jābūt ir faktiski ar šim te trešiem templim, tur kādreiz bija šīs te templis Zerubābeli, jā, un tagad attiecīgi tur ir tukša vieta, jā, faktiski, jā. Un būtībā Izraels sirds tagad dotajā momentā, kā es teicu, jau principā ir tukša, viņa gaida savu Mesiju, bet, nu, viņa faktiski kļūdīsies Mesijas identitātē, jā, identifikācijas procesā kā tādā, un principā pa Mesiju pieņems Antikristu, to desmitiešiem ļoti spēcīgi arī faktiski mums pavēst. Tas atkal ir zināms par to, kas priekšā mums stāvies, ja mēs runājam par Antikristu, vai par tādu, varbūt, figūru kā Vilks pravietis. Tad tas kungs man sacīja, šiem vārtiem jāpaliek aizslētiem, vēl joprojām viņi ir aizslēgti. Tos nebūs atvērt, neviens par tiem, lai neiet, tāpēc, ka tas kungs Izraela Dievs iegāja par tiem, tāpēc tiem jāpaliek aizslēgtiem. Izraela Dievs iegāja par tiem. Un trešais pāns ir ļoti specifisks, ja? Tikai valdniekam iekavās, un tieši tāpēc, ka viņš ir valdnieks, tā kā precizējums, kas tad viņš tāds gal galā ir. Tātad tikai valdniekam, un tieši tāpēc, ka viņš ir valdnieks, ir atļauts tur apsēsties un maizēs tā kunga priekšā. Pa vārdu priekštelpu, nevis pa vārdiem, bet pa vārdu priekštelpu tam būs iet un to pašu ceļu arī iziet. Jā. Tas trešais pāns ir tāds ļoti saudabīgs, bet ziniet, varbūt pirms es analizēju trešo pāntu, jā, varbūt ieskatīsimies šajā te faktiski vienā no tādiem vēsturiskiem atskatiem, ko jūs varbūt droši vien nu, nezināt, ja, bet ja varbūt kaut ko esat varbūt tā pavirši dzirdējuši, ja, tad mēs te iedosim precīzi šo te. Man ir jānolas, lai es, kā saka, neaizēju garām, kā saka, konkrētiem notikumiem, jā, un tā. Tad vienam sakot ietrumu par austrumu vārtiem Jeruzalemē, jā, un attiecīgi lūk, kas ir noticis. 1967. Gadā Izraēlā izcinājās kardarbība, ko vēsturi nodēvējis par 6 dienu kāru. Lūzuma punkts kaujās to pilsētu Jeruzalem iestājās 7. Jūnijā, kad Izraels armija ielauzās pilsētā caur lauzu vārtiem un atgriez jūtiem pārvaldes tiesības uz seno pilsētu pēc 1897. Gadiem. Interesanti ir atzīmēt kādu faktu, kad kādā desantnieku vienībā, toreiz, kad bija tas 6 dienu kars, kas piedalījās pilsētas ieņemšanā, bija kāds karavīrs, kas ieteica uzspridzināt šo te austrumu vārtus, lai pārsteigt nesagatavotas jordāniešu aizsargus. Taču šīs vienības komandieris, kas bija ortodoksālais jūds, kategoriski pret to iebildi, jo zināja teikt, ka pilsētas austrumu vārtus tiesīgs atvērt, jo pat labam toreiz tie ir stāv aizmūrēt, ir tikai Mesijai. Šie vārti ir vistuvākie, kas vērt tieši uz templi kalnu Jeruzalemē. Bībelē šī situācija pravietiski fiksēta, ko mēs nu pat jau nolasījām. Ja? Pēc tam viņš man vēd atpakaļ pie Dieva no mārajiem vārtiem rīt pusē, tātad austrumu pusē, bet tie bija aizslēgti. Tad tas kungs man sacīja, šiem vārtiem jāpaliek aizslēgtiem, tos nebūs atvērt, un neviens par tiem, lai neiet. Tāpēc, ka tas kungs Izraela Dievs iegāja par tiem, tāpēc tiem jāpaliek aizslēgtiem. Šī pravietojuma pirmā puse, kas attiecās uz šo vārtu aizvēršanu, izpildījās 1517. Gadā. Ļoti vēsturisks tāds tāls atskats, jā, kā saku tā. Kas tad toreiz notika? Jūs redzēt, ka tie vārti ir aizmūrēti, viņi nav vaļā, viņi ir aizmūrēti. Jā, viņi ir aizmūrēti, viņi ciet, jā. Un priekšpusē tur ir kapsēti, un aizmūrēti tur arī kapsēti. Jā, ar tādu domu, lai Jēzus Kristus nešķērstot šo te nāves zonu, jo viņš pats saka, jā, ļaujiet mirušiem apglabāt savus mirušos, bet tu sēko mani, jā, viņš neiet uz kapsēt, viņš mēs neiem uz kapsēt, es jau atvainojos, jā, mēs ejam kaut kur savādākā virzienā, vai ne, mums nav sēra mūzika, mums nepavad, jā, mums te ir, kā tur bija tāds dziesma, nepiebildi, nu labi, jā, okei. Okay. Tad vienot sakot izpildījās 1517. Gadā, kad Turki sultāns Selims vadībā ieņem Jeruzalemi. Tur bija tās viņam dēls Solimans, jā, pavēlē atjaunot senos pilsētas mūrus un aizmūrēt austrumu vārts. Viņš to darīja, jo pilsētā paklīt baumas par Mesijas atgriešanos, reka, jā, viņi tur domāja, ka nu pat ir jautājis tikai ciet, vai? Es domāju, tas cilvēku prāts ir atvainojis, es ļoti kamerai un tie, kas ir vairs kamersī, jā, tas prāts ir tik stulps, jā, ka vienmēr cokot visa dieva visvarnība atsitās pret tiem vārtiem un tālāk netiek, vai, jā? Nu, tas ir galīgi idiotisks, ja tas viss vai nekās ar bāja, vārti ciet, ko mēs tagad darīšu? Es špūtu atpakaļ uz debesīm, mums vajag konsulīs savāt, ko mums tagad darīt ar tiem vārtiem, vai ne? Mēs taču nevaru graut, sākams ir grāvējis, kaut ko jāizdarīja, kā lai es pa viņiem ieeja kā karals, vai ne? Nu tā, nu, Jēzus uzreiz samulst, vai ne? Un šitās cilvēks, ja ņem un aizmūrē, es nezinu, tur citu metru bijis tās sienas, ir viņš aizmērē, nu, viņš domā, kā saproties, nu, atsitīsies, ja es Kristu pret tiem vārtiem, saproties, un tālāk netiks, vai ne? Un redzu, viņa aizmūrēja tāpēc, ka viņa dzirdēja, ka Mesija tūlīt nāks, un tas bija 1517. Gadā. Solomans iztaujāja rabīns, kas viņam aprakstīja Mesiju. Solomans iztaujāja rabīns, to lai jūtu, jā, kas viņam aprakstīja Mesiju kā lielu karavadonu,
kur Dievs sūtīs no austrumiem. Viņš ies Jeruzalemē caur austrumu vārtiem un atbrīvos savu cilts brāļus no svešzemnieku jūga. To dzirdot, Solomons nolēma darīt galu šīm jūdu cerībām. Jā, lūk, jā, viens vai ne, kā saka, mudaks, jā. Nu jā, to dzirdot, Solomons nolēma darīt galu šīm jūdu cerībām, jā. Liekot aizmūrēt vārts, tiem pretī izvietojot arī kapsētu, kurā glabāja musulmaņš. Viņš bija pārliecināts, ka neviens ebrejs neuzdrošināsies tur spēc savu kāju, jo pretējā gadījumā viņš riskēja kļūt nešķīsts, ja viņš tur šķērsot tos kapus. Ja. Veciem pilsētas mūriem šobrīd ir 8 vārti, bet aizmūrēti tikai šie. Vai cik dīvaini tas nešķīst, bet musulmaņi, kas tic Korānam kā augstākajam dieva inspirētām vārdām, faktiski pašiem to nezinot, izpild to, ko praviski norādījusi jau Bībeles šeit, vārtiem jābūt aizslēgtiem. Musulmaņi paši ir iesaistīti Bībeles pravietojumu izpildē, lai gan viņi noliec Bībeles kā augstākā dieva vārda autoritāte. Jēzus otro reizi Izraēlā atgriezīsies uz balta zirga gaisa, kopā ar pāriem debes karpulkiem, lai piedalītos Armagedona kaujā, sagūstot zvēru un vilnas pravietu, un lai mestu tos abas degošā sēru uguns un uguns jūrā. Tas ir atklāsums grāmatā ierakstīts skaidru gaišu vietas, es nesaukšu. Mesija nāks pie jūdiem no saulēkta, tas ir no austrumu puses. Un tas ir rakstīts arī Jesajā 61-3, es nešķiršu, ja. Un viņa kājas nostāsies uz Eļas kalnu, kas ir rakstīts Cakārijā 14:2-5, kā toreiz, kad viņš pēc augšāmcelšanās tika paņemts prom no debesīm. Tas ir Apustuļu darbi 9:11. Viņš bija uz Eļas kalnu, viņš aizgāja tur no Eļas kalnu, un tāpat viņš arī atgriezīsies, vai ne, kā saka, tajā baltā mākonī. Tā kā viss notiek. Saskaņā ar atklāsums grāmas 19:14, jā, visi viņa svētie debes karpulki sekos līdzi Jēzum uz zemes ierodoties. Viņš izies pa austrumu vārtiem, lai dotos uz tempļu kalnu. Psalms 24:7-10, lūk ir tāds teksts. Jūs vārti, paceliet savus palodes un topiet augstākas, jūs mūžīgās durvis, lai godības ķēniņš iet. Kas ir šis godības ķēniņš? Tas kungs, stiprs un spēcīgs. Tas kungs varens ciņā. Jūs vārti, paceliet savus palodus un topiet augstākus. Jūs mūžīgās durvis, lai godības ķēniņš iet. Kas ir šis godības ķēniņš? Tas kungs Cebots. Tas ir šis godības ķēniņš. Man tā liekas, ka faktiski viņam vajadzētu tikai mierīgi paskatīties uz šiem vārtiem, viņam tur saplīt lupatās. Ja? Nav problēma, ne? Tā saka, ja? Ja viņš varbūt faktiski tur tikai uzpūst, vai ne? Ja jau tagad cilvēks krīt no kājām, kad uzpūš tur, vai ne? Jūs zināt, Benīs tur hīns, vai ne? Tur pūš pa labu un pa kreisi, vai ne? Tie tur birst, vai ne? Ja viens vairs nostāvēt nevar. Tad kas tas šitas tas tāds viss ir, vai ne? Tie ķieģelīši tur, vai ne? Kapsē. Nu tā, es tikai tāpēc varbūt to ar visu tā precizēju, ne, bet faktiski atsauc atmiņā, ja kāds varbūt to nezināja, ja, bet dotajā momentā tā ir viena interesanta liecība. Ja. Jūs, teiksim, tos panorāmas skats attiecībā uz Izraēlu, uz Jeruzalem, tā teikt, redzēt bieži, vai ne, un tad vien pievērsiet nu, uzmanību. Ja. Musulmaņi ir aizdambējuši cieši to visu, ja. Aiztaisījuši, ja, vai tā teikt, nu, mūsu varnais Kristus, ja, kam mēs esam piedarīgi. Nu, faktiski, zinām veidā, tas nozīmē to, ka arī tev nav kā pieeja svētnīca. Nu, lai taču viņi ciet, tu te viss ir vaļā. Nu, tu taču viss ir vaļā, nu, debes Jeruzalem taču ir vaļā, vai ne, priekš tevs. Jā, kad es runāju par to, ka mums ir gan tēvs, gan māte, atcerēsimies vienu lietu. Mums ir debes tēvs debesīs, un debes Jeruzalem ir mūsu mātu rakstīts. Tā kā vien sakot, viss ir ļoti, ļoti, ļoti atbilstoši. Tas trešais pāns Ecihēlā 44:3 teikt tā vienmēr sakot. Tikai valdniekam, un uzreiz automātiski gribas domāt, ka šis valdnieks ir tā kā Jēzus, ja? Un tieši tāpēc, ka viņš ir valdnieks, tā kā tāds precizējums, ja? Ir atļauts tur apsaisties un mājas ēst tā kuma priekšā pa vārdu, priekšā tam būs ieiet un par to pašu atkal ceļu iziet. Tur ir interesanti tas, ka faktiski vārds valdnieks ir nu, tur, nu, krieviski kņaļs, bet valdnieks teikt tas vārds ebre valodā nasī. Nasī, ja, un principā tas nerunā, tas nav vārds tulkojumā ķēniņš. Nasī nozīmē pavisam kaut ko citu, un man ļoti pārsteidz arī faktiski, ka viņš ir diezgan tās, nu, ietilpīgs savā semantikā, savos iedzienos, ja, šis nasī, kas nozīmē neko citu kā prezidentu. Neko citu kā prezidentu. Tad, kad Ecihēls rakstīja šo te pantu, tāda termina kā prezidents nebija. Tāda prezidenti nu, neatradās pie vārds, ja. Tas ir pret šādu vārdu Ecihēla laikā nelieto, tāpēc doma ir, ka tā ir runa par antikristu, kuram tiks uzcelts šis te trešais templis. Jūs zinat, nezināt, es nezinu, jā, bet nu, laikam droši vien esat informēti, ka principā ortodoksālais jūdaisms tagad ir gatavs uzcelt, uzbliest augšā šo trešo templi, un principā sev nezinot, faktiski viņš to darīs dēļ antikristu. Antikristam tur būs jāiet iekšā un jāpasludina sev pa dietu.
Man ir tādi tie momenti tur būs. Bet paldies Dievam, jā, kā paldies, Dievs ir mājās, Dievs ir mūsos, Dievs ir mājās, Dievs ir šeit. Mēs esam nams, mēs esam templis, mēs esam sveidīti, staigājoši, elpojoši, domājoši un darošie. Nu, kas vēl par to nasī? Jā, tad tikai valdniekam ir atļauts tur apsēsties, jā, un faktiski, un tikai pa vārtu priekštelktam būs ieiet, un to pašu laiku ar viņu arī iziet, vai ne, nevis par tiem vārtiem. Ebreja nasī vēl nozīmē, tas ir tā interesanti, bet nozīmē miglu, dūmaku, tvaiku, un zinām, kas vēl tukši iedod. Tukši iedomu. Es domāju, ka principā nasī, valdnieks, ir principā tukši domājoši, ir tukši ļoti tukši iedomīgs, ja, kā viņš te ir mesī, ja, kā viņš te nezin, kas ir. Ne? Būtībā varētu teikt tā, viņš pūš miglu acīs, vai ne? Nu, tu par to miglu arī trūk. Nu, tas tā. Tas nozīmē, nasī nozīmē arī šeiku, ja, nu, acīm redzot, tas ir virzīts uz arā pasauli, ja. Tas nozīmē arī kapteni, ja bija militāro rangu, ja, šefu, gubernātoru, tas nozīmē arī, vai ne? Nu, jā, nu, Antikrists jau, kā saka, būs militāra figūra. Jā, nu, ķēniņš tas nozīmē nevis nasī, bet nasih, jā, nasih. Nu, te tā vārda nav, jā, kā vienmēr sakoja, ka tas trešais pants runā par to, ka faktiski, nu, Antikrists par šiem te vārtiem neizies. Tas, kas izies par tiem vārtiem, tas ir īstais mesī. Tas ir īstais mesī. Antikrists vilds šis te mesī, jā, savu šiem te vārtiem. Tātad nebūs spējīgs aiziet. Tie būs aizslēgas tam brīdiem, kamēr Jēzus Kristu ir rakstījis, viņš nostāsies uz Zēles kalnu, radīsies dzīvi ielē, tur pa labu, pa kreisi, uz zemļiem un uz dievetiem, viss tas radīsies. Un tieši virzienā uz tiem vārtiem, acīm redzot, tur vienkārši atbogās visu to vaļā. Un attiecīgi viņš nāk pie savas tautas kā glābies. Nu, dīvi, es nezinu, turpināt vai neturpināt. Labi, ziniet, es tad nobeigšu šādi, jā, mēs te lasamies, jā, tad lasāmies, tad es iedošu šito informāciju un es lietu punktu, tāpēc, ka tas te ir tāpat diezgan tā vēl diezgan daudz, visa kā, lai šoreiz pabeigtu. Vēl viens tāds izvilkums, viņš ir diezgan tāds pasens, bet tāpat laikā viņš ir tāds diezgan interesants. Es viņas lasīju, un varbūt, ka kādi to jau ir dzirdējuši un zin, tad es viņam būšu, kā saka, cilvēks, kas atkārtojās, ja? bet tie, kas to dzird pirmo reizi, tad es neriskēju tāds būt. Bet viņi ir tāda interesanta informācija. Tas ir Sams viens vienā izdevumā Christian Inquirer, jau tāds 83. Gadā viens tāds tāda informācija. 12. Janvārī viņi ir iedotajā tajā žurnālā vai nu jā, atbilstoši. Un te ir tāds viens moments. Toreiz tehnoloģijas, jeb high-techs nebija sevišķi augsts attīstīts. Bija IBM firma, jā, un tāpēc, cik tu darbojās, cik es saprotu, jā, sākās cilvēks ceļš, tā teikt, uz tehnoloģijām augstām un tā tālāk. Bet, nu, te bija tāds viens notikums, ja gribat, jā. Es viņu nolasīšu un es lieku punktu un es jūs laišu brīvībā. Te bija tāds teksts, ja kāds cilvēks kosmisko programmu konsultants reiz padalījās ar kādu interesantu gadījumu. Tas ir no tās bija Christian Inquirer, jā. Tad vēlreiz, kāds cilvēks kosmisko programmu konsultants reiz padalījās ar kādu interesantu gadījumu, kas noticis ar viņu. Viņš stāsta, ka pats pārsteidzošākais, kas Dievam ir priekš mums šodien, notika ar mūsu zinātniekiem astronautiem Maryland štatā Amerikā. Šie zinātnieki eksperimentāli pārbaudīja mēnesi, saules un citu planētu stāvokli, kāds tiem būtu jāņem orbītā pēc 100 un pat 1000 gadiem uz priekšu. To vajadzēja paredzēt, lai kosmiskais pavadonis neiziet no savas orbītas un neuzdurtos visu kaut kam, kas varētu nopietni bojāt lidaprātu, tāpēc visam aprēķinos bija jābūt ļoti precīzam. Šis cilvēks tālāk stāst. Mums vajadzēja aprēķināt dažādu orbītu matemātiskos parametrus, ņemot vērā tādus aspektus, kā piemēram mākslīgo pavadoņu ilglaicību eksploatācijā, kā arī vairāk svarīgāko planētu stāvoklu kosmiskajā telpā. Tāpēc aprēķinos visam bija jābūt ļoti precīzam. Kosmiskā centra zinātnieki veic dažādas sarežģītas aprēķinas kompjuteros, datoros, pārvietoties laikā uz priekšu un atpakaļ, vairāku simtu gadu garā amplitūdā. Datori darbojas nevainojami līdz pēkšņi daudz punkti apstājās. Radusies problēma, kā iespējams izvirzīt divus vainas cēloņus. Vainu kļūt veidojas nepareizi ievadītajā informācijā, vai rezultāti nesaskanēja ar standartā prasītājiem. Lai to noskaidrot, kosmiskā centra darbinieki pieaicināja AIBM firmas speciālistus pārbaudīt radušos kļūmu. Datori tika apskatīti un tika konstatēts, ka tie darbojas precīzi un atrodas atbilstošā tehniskā kārtībā.
Taču interesantākais aprēķinos izrādījās tas, ka kāds no ASV tehniskā personāla operatoriem konstatēja, ka kosmosā kaut kādā pagātnes laika dimensijā iztrūkst vesela dienas, tas ir 24 stundas. Viss bija pārspēt un nespēja noticēt šiem faktām. Taču negādīt viens no operatora grupas locekļiem pēkšņi atcerējās, ka savulaik svētdienas skolā. Viņam mācīts, ka Bībelē runās par it kā uz vietas apturēto laiku. Ir tāds divas vietas vecajā derībā. Šāds apgalvojums pāriem nelikās sevišķi pieņēmams, taču tā kā citas atbildes nebija, nācās vienšu apšaubumā versiju pārbaudīt. Viņi paņēma Bībeli un atvēra Jozuas grāmatas 10. Nodaļu. Un atrada tur visai absolūtu apgalvojumu, kā viņiem pašiem tas likās. Tur tik teikts, ka kungs sacīja Jozuam, nebīsties no viņiem, tur sacēlās 5 ķēni. Viņi bija nobijušies par to, ka faktiski Jozo tagad tur iekaros un tā tālāk, man jau attiecīgi 5, nu jā, un tad attiecīgi Jozos gribēja iziet kaujā vai neizsist, viņš pie Gibeons vai nesist, vai ne, un tā tālāk. Viņam vajadzēja kaut kādu zīmi no debesīm. Es vēl jums pateikšu vienu lietu. Esiet lūdzu pietiekam tādi atbildīgi, gudri un uz patiesību reaģējuši cilvēki. Tāpēc, ka kristietībā vēl uz šādu un tādu es redzu tādu praksi, ja dod man zīmi no ārpuses. Dod man zīmi kaut kādu no ārpuses. Ziniet, tu var redzēt, var kādīties tā, ka faktiski tavu acu priekšā faktiski nonāk sakritības ainas, ja sakritības tāda apstākļa, ja, kas it kā tev pārliecinās un tā tālāk. Es zinu vienu sievieti, kas teica tā, es sapnī redzēju tur kaut kādu bisti, viņai meita bija ar vējas 30 gadu, viņai bija un tā tālāk, un es redzēju šo te bisti un tā, un nezinu, kā es to vairs neatceros, tos sacerējums, kas un kā. Un ka vienmēr sakot, Dievs viņu dziedinās un tā tālāk. Un es saku, nu, ja tas ir sapnis no Dieva, ko tad tu kraties vēl bailēs, es nesaprotu, ja? Nu, ko tu tur vēl nerūzēji, kāpēc tu tur uztraucies? Bet cilvēkiem vēl joprojām kristiešiem ir tendence dot zīmi no ārpuses. Jūs zināt, kas tā lieta, ja pasaule dzīvo melos, un man nevajag šo te komplektāciju, lai cik viņi būtu arī sakritīgi, ja? Es saku, daudzas lietas sakrīt, un mēs nepareizi viņus tulkojam, ja? Tas vēl nenozīmē to, ka tas ir faktiski kaut kādā veidā uzrunājuši, ja? Protams, ja kaut kādā veidā ir iekšējā rezonance ar svēto gāru, tad jā, pieņem to, protams, tev ir jāklausās svētajā garā, tur iekšā dziļi patiesība, nevis tur, bet tur, nevis tajā telpā, bet šitajā telpā. Un man ir svarīgi zināt, vai patiesības garš to akceptē vai nē, ja? Man būs pietiekami spēcīgi daudz pārliecība, man nevajadzēs zīmes no malas, tāpēc, ka mani pārliecinās svētais gars, mīļa cilvēku, vai ne? Jozuā prasīja zīmi, ja kaut kādu, lai tur attiecīgi notiktu, un tur kāds tur izklāja vilnu, un nezinu, ko tur vēl darbojās, ja? Bet vienot sakot, Jozuā prasīja zīmi no debesīm, ja? Un tad ir rakstīts tā, ko kungs Jozuām teica, nebīsties no viņiem, no tiem pieciem karaļiem, tiem ķēniņiem, jo es tos tavs ienaidnieks esmu nodevis tavā rokā, neviens pats no tiem nepastāvies tavā priekšā. Tas ir Jozuas 10:8. Jozuas, kas bija ienaidnieks ielenis, uztraucās, ka tumsai iestājoties, viņa ienaidnieks sakaus gan viņu, gan viņa karavīrus, tāpēc Jozuas lūdz no kunga apliecināja mamma zīmi, ka tas tā nebūs, ka viņš netiks sakaus. Lai pierādītu savu vārdu pareizību, kungs ņēma un apturēja sauli. 13. Pantā stāv rakstīts, ka saule palika mierā un mēnesis apstājās. Un ziniet, kas ir interesanti, to es redzu atkal un atkal tā teicu šajā te latviešu tulkojumā, ja tīpaši, kad es pētīju saiešanas telts, teiksim, tāds ļoti visus, nu, sīkas visos fragmentus, tas bija ļoti pamatīgs darbs, un es nokonstēju, ka jā, nu tā pavirši, ka tulko, tad es tāpēc ar tam jaunam tulkojumam neusticos, ja es vienalga palieku pie plēses, bet tāpat laikā es maksimāli cenšos operēt ar skaidrošām vārnīcām un tiem ordināli tekstiem vai ordināli vārdiem. Tātad Jozuas mums ir 10. Nodaļa, un te ir tāds teksts. Tad saule palika mierā, tas ir 13. Pāns, 10:13. Tad saule palika mierā un mēnesis apstājās, kamēr tauta atriebās saviem ienaidniekiem tur cīņas laikā. Vai tas nav rakstīts varoņu grāmatā? Tiešām saule palika debes vidū stāvot un izteicās noiet veselu dienu. Skaidrs, ja, veselu dienu. Un ziniet, viens vienīgs vārdiņš, ja, kur būtībā tas teksts ir tāds pareizi jābūt. Tiešām saule palika debes vidū stāvot un izteicās noiet gandrīz veselu dienu. Un tas tur es daudz ko maini, ja vienu vārdu izņēmušu nav, ja tu lasi tagad, nu, veselu dienu, tad 24 stundas no vietas, ja, bet tu rakstīsi gandrīz, ja, oģinālā, ja, latviešu tulkojumā tā nav. Nu, tad viens saule stāvēja un mēnesis nesteidzās uzvēja gandrīz veselu dienu, gandrīz. Visi kosmiskā centra speciālisti nopriecājas, nu, lūk, meklē tā dienu, viņi atkal ieslēdz visu tur savus kompjūterus, atgriezās savos aprēķinos laikā, kad risinājas aprakstītie notikumi tur ar Jozo, un gandrīz viss sakrit, taču ne pilnībā viss, ja. Izdzēstais laika posms, kas pagātnē aizkavēja dienas noriet gandrīz par 24 stundām, sastādīja aprēķinos precīzi 23 stundas 20 minūtes. Gandrīz visa diena, bet ne visa. Ja. 23 stundas 20 minūtes. 40 minūtes kaut kur nav.
kaut kur ir aizgājis. Tātad tā nebija pilna astronomiskā diena. Zinātnieki pāršķirstīja Bībeli atkal un atkal un ieraudzīja, ka 13. pantā ir rakstīts par gandrīz veselu dienu beidzot. Ja nesik jums laikas prasīja, ka man ieraudzīja šo te mazo vārdu. Zin, kā tu te laidi, ja tu te lasi un tā tālāk, es pats bieži vien brīnos, kā es šito vārdu palaidu garām, vai ne? Tu tik paviešu lasi, vai ne, kā saka, un tu tur izdara jocīgu secinājumu, tikai tāpēc, ka vārdu kaut kur ir neieraudzīt, ja? Nu, viss bija, nu jā, jau sakot, gandrīz veselu dienu. Viss bija nesaprašanā par iztrūkstošiem 40 minūtēm, kas tūkstošu gadu ilgajā laika posmā ir visai tomēr nozīmīgs lielums astronomijā. Tāpēc vajadzēja tās atrast. Dari, ko grib, bet vajadzēja atrast. Tā tas pats cilvēks no svētdienas skolas. Noprāta komandas atkal atcerējās par kādu citu. Vai, kur viņš tā var atcerēties? Tad paiet tās bērni, kas ir gājuši, viņi neko tur neatcerās. Viņi zina, ka Jēzus ir vairāk neko. Kur tāds precizācijas? Tad viņi pamatīgi mācījuši, viņš pareizā baznīcā būtu. Tika atvērta otrā tieniņa, jā, nu, mēs kaut par kādu vietu, citu vietu vecajā derībā, kur saule virzījās atpakaļ. Wow! Tā interesanti, ja tur ahiski tas viss ir saistīts. Tika atvērta otrā tieniņa grāmata 20. nodaļa 9. līdz 11. pāns. Un tur ir stāstīts par to, kā tieniņa Hiski viņam slimības gultā esot apmeklēt pravietis Jesai pie gultas gultā. Apmeklē pravietis Jesai, kas pavēstīja viņam ziņu, ka viņš tomēr nemirs no šīs slimības. Hiski nenoticēja Jesai, un tāpēc pieprasīja ārēja zīmi par apliecinājumu šim apgalvojumam. Un Jesai viņam jautāja Hiskiem, vai ēnai būs iet 10 pakāpienas uz priekšu, vai atkāpties 10 pakāpienas atpakaļ. Un Hiski izsvēja, ka nav grūti izdarīt tā, lai saule iet uz priekšu. Paklausies, kas tev to ir teicis, ka nav grūti? Es vienkārši brīnos par to cilvēku, vai ne? Ka nav grūti? Nu, pastum to saule, jā, pastum. Ja pliestais zemē, kad iesties bišķi fiksāk, vai ne? Nu, es nezinu, tas ir paradoks. Un tu ir tēniņš, saproties, ar tā stūlu potu uz pleciem. Tu stāstīs par, jā, nu jā, ka vienot sakot, ka Hiski izsvēja, pie tam izsvēja, laikam tā filozofija domāja, ka nav grūti, mēs aizsaukums iemēs ielicis, vai ne? Izdarīja tā, lai saule iet uz priekšu, tāpēc viņš prasīja grūtāk izpildām apliecinājumu, lai grūtāk, ja lai saule paiet pa 10 pakāpieniem atpakaļ. Es tā iedomājos tagad Dievu, jā, Hiski, labi, es tev pierādīšu, bet nu man tad jāpiepūš vajag, tāpēc, ka man viss jāgriež ir pretarā, vai ne? Grūtāk, jā, grūtāk, vai ne, tu iziet cauri, vai ne, grūtāk, jā, šie sareži kristuma dzīves, saproties, ja tā ir viena reliģijas cīņa pret patiesību, vai ne. Nu, labi. Vai saule tādēļ paiet pa 10 pakāpieniem atpakaļ, jā. Pēc šīs prasības Jesai runāja to kungu, un kungs atgrieza ēnu pa 10 pakāpieniem atpakaļ, kā Hiski to gribē. Es domāju, kā šie tur visi, kas tur dzīvos tās zemes, kā viņa pēkši visi iet otrādi, saproties, nesaprast, ka to vieta, jā, pat notiek, vai ne, visi griežos viņi. Man liekas, ka tie putni, kas varbūt lidoja kaut kur uz rudeni vai kaut kā, es nekas tas bija pārāja, man nepēkšņi tur apjūk, ojiet, tie zūdi, saka. Mēs, ko LNT ziņās pa melniem štārķiem runāt, tad teiksim, mūsu brāls, man ne, tur laik ziņās. 10 pakāpien atpils 10 geogrāfiskā platuma grādiem, kas sastāv precīzi, bet vispār visu tās komunikācijas, viss šodien, kā tas būtu, jā, nu vispār dēļi viss sajūt. Tur dēļi viss sajūt. Ziniet, mums nākamais dievkalpojums būs gandrīz vesela diena, jā, pastums, vai ne? Mums ir problēmas pavasarī, kad tu pārbīsi pa to stundi, tad tu nevar piestāties pagājās. Nav jau grūti, jā. Nu jau cako pa 10 pakāpieniem atpakaļ, jā, kungs atgriez ēnu pa 10 pakāpieniem atpakaļ, kā Hiski to gribēja. 10 pakāpieni faktiski atbilst 10 geogrāfiskā platuma grādiem, kas sastāv precīzi vajadzīgās 40 minūtes. Nu tā lūk! 23 stundas un 20 minūtes Jozovas grāmatā plus 40 minūtes tikko minētāja otrā ķēniņa grāmatā veido precīzi dienu 24 stundu garumā. Tā bija meklētā atbilde zinātniekiem astronomiem, lai bez sagadījumiem varētu palaist kosmosā mākslīgos pavadoņus, nebaidoties par kļūmu, kas it kā parādījās kompjutera aprieķinos pašā pētniecības sākumā. Nu, tā kā vienmēr cilkot Bībeli unikāla grāmata, jā. Viņi negriezās pie citām Bībelēm, vai pie citām, vai pie citiem rakstiem viņi ņēma šito, jā, un izrādās, wow, jā, wow. Viss notiek. Tie ir atkal argumenti par labu šai te patiesībai, bet tādi argumenti ir ļoti daudz, ļoti daudz. Es tikai ar dažiem te dalības, jā. Lai Dievs jūs svēt, paldies, Jēzus Kristus, mans Dievs, es tev ļoti lūdzu, lai cilvēki patiešām
ir atvērti, lai patiešām mēs pieņemam šo te fantastisko gudrību no augšienes mums Dievs, lai mēs tai atsaucamies, lai mēs to novērtējam, lai mēs to atzīstam, lai mēs saprotam, ka tas bagātina mūsu dzīvi, Dievs kungs, un pacēr Dievs kungs konkrētā virsotnē, konkrētos augstumos, atziņas augstumos, kas gaida pazemīgas sirdis, Jēzus, tev ļoti lūdzu, kungs, patiešām. Patiešām, lai ir svētīti cilvēki šodien ar šo te vārdu, šīm te atziņām, un ja kaut kas nav tā kā vajag, vai tas kaut kā ir pāpes, vai nesaprast, tad, kungs, esi tu iekšējais filtrs, esi tu tas iekšējais filtrs, kungs, kas ļauj sirdīs palikt tikai un vienīgi patiesībai. Jēzus Kristus vārdā. Āmen un āmen. Paldies jums. Dievs šodien pateic kaut ko tādu interesantu un ļoti reāli un dzīves. Es esmu tāds sapņotājs. Man patīk sapņot. Un Dievs man reiz teica, viņš saka, tu sapņo savus sapņus, es darīšu savus darbus. Un jābaidās sapņot. Jo arī ar saviem sapņiem mēs neuzcelsim tādus mūrus, kurus viņš nevarētu sagraut. Bet šodien Dievs man pateica kaut ko ļoti interesantu, pirmā brīdī varbūt tādu pat tā jāpadomā. Viņš pateica, ka viņam nav, Dievam nav problēma aprakt sapņus. Dievam nav problēma aizmirst sapņus. Un kas tad tas tagad tāds ir? Man ir bija kāds konkrēta lieta Dieva aicinājums manā dzīvē varētu teikt tāds sapnis, bet tas nebija saistīts tikai ar mani. Tur bija iejaukt vēl citi cilvēki. Un procesā šie citi cilvēki, viņi negribēja turpināt to, uz ko Dievs bija aicinājis. Un es redzēju, ka šis sapnis viņš nevar piepildīties, jo nav visi klātesoši, kas tajā ir vajadzīgi. Un tad es sapratu to, ka Dievam nav problēma aprakt šo sapni. Un uzstādīt virsū rozes un dot jaunu sapni un iet tālāk. Un ja tavā dzīvē ir tā, iespējams, ka šie sapni nepiepildīsies, varbūt tie piepildīsies debesīs. Es nezinu, un nav pat tik svarīgi, bet šodien to var dzīvot arī ar saviem nepiepildītajiem sapņiem, uzticoties viņam, paļaujoties uz viņu. Jo viņam visas lietas ir iespējamas. Bet viņš tā ir izvēlējies, ka šeit uz zemes mums ir brīvība. Mēs varam viņam paklausīt vai nepaklausīt. Un kad mēs esam aicināti kopā ar vēl kādu, tad gadās, ka šis kāds vienā brīdī pasaka, es vairs negribu. Nav problēma ar to. Ar to nav it nemaz problēma. Jo Dievs katram dod savu beznosacījumu mīlestību. Un ja tā ir beznosacījuma, tad tā nebūs nosacījums. Un viņš, es tevi mīlētu, bet viņš, šis mūrs ir aiztaisīts, šīs durvis ir aizvērtas, aizmūrētas. Bet tas attiecas tikai uz tiem, kur tic viņam, kur sirdīs dzīvo Jēzus, ja tu vēl viņam netici. Steidzies noticēt, un tu iegūsi visu to pilnību, kas ir piedāvājumā, Dievs piedāvā. Visākā ziemas svētkos, kad naktī kļuva klus, balts mirst ar manī nāca, tik dzīvš, ka tu var just, bet dienām ejot steigā, vis tikai aizmirst liets, līdz attabos stāvot pie krusta lieldienā. Visākā ziemas svētkos, kad naktī kļuva klus, balts mirst ar manī nāca, tik dzīvš, ka to var jūs, bet dienām jūt steigā, vis tikai izmirsts lietas, līdz attabos es stāvot pie krusta lieldienā. Tad sagrautajā sirdī gaisma ienācā, un atklājās, ka manī viss greis un nepareis, no krusta mīlot skaties, tu Jēzu cilvēks Dievs, ar klusu solījumu es miršu tavā vietā. Tad sagrautajā sirdī
gaisma ienāca un atklājās, ka manī viss greis un nepareis. No krusta mīlot skaties, tu Jēzu cilvēks Dievs, ar klusu solījumu miršu tavā vietā. Vēl nakts pār mani nāca, ar neziņu un gaidām, vēl ienaidnieku pulki par mani ņirgājās, bet debesīs jau varens, kā saule ausi kungs, ar svētā gara svētkiem nāci mani sveikt. Vēl nakts pār mani nāca, ar neziņu un gaidām, vēl ienaidnieku pulki par mani ņirgājās, bet debesīs jau varens, kā saule ausi kungs, ar svētā gara svētkiem mani nāci sveik. Tā manā dzīvē notiek visvēl un vēl un vēl, dzīves iemas svētku sapnīs un manās domās kvēl, līdz aptopas pie krusta, kur sāpēs nomietnāk, bet augšām ceļoties tas jau no dzīves sāk. Tā manā dzīvē notiek visvēl un vēl un vēl, dzīves iemas svētku sapnīs un manās domās kvēl, līdz aptopas pie krusta, kur sāpēs nomietnāk, bet augšām ceļoties tas jau no dzīves sāk. Baidies, ja tavi sapni kādreiz krūst, tie par zvaigznēm debesīs tur kļūst, kuri vadīs veidos tevi jauni būs. Un viss bijušais, tas dažreiz krūst, nebaidies, ja Dievs tevi pavadā, tajos sapņos, kuri aizgājā. Nebaidies, viņš jaunus sapņus tev dos, un tie noteikti šoreiz izdzīvos. Nebaidies, Dievs atkal jaunus sapņus dos, un tie šoreiz noteikti izdzīvos, un tie šoreiz.